Pašlaik atrodos Grīziņkalnā Lienas ielā, un kādreiz bija stereotips, ka šeit, tumšajā diennakts laikā, labāk tomēr būtu neatrasties. Tomēr viss plūst un mainās, mainās arī rajoni, mainās vide un mainās arī dzīvokļi. Nu, un tad mēs satiekamies tieši Lienas ielā. Sveiki, Ansis! Sveiks, Elīna! Tu man varētu izstāstīt, kā ir mainījies Lienas ielas apdzīvojumās platības raksturs šajos gados? Es varētu tev izstāstīt. Tā lieta, ko mēs esam novērojuši, ka Grīziņkalns pēdējo 2-3 gadu laikā ir ļoti tāpēc pieprasīts no dzīvokļu pircēju vidus. Jo, ja iepriekš darījumi ir bijuši tālajā centrā 60 mēnesī, tad šobrīd šis skaitlis jau par 60% ir pieaudzis. Kāpēc tas ir tik straujas pieaugums? Es domāju, ka cilvēki novērtē Grīziņkalnu priekšrocības. Infrastruktūra, te ir tepat bērndaru skolas, transports, centra tuvums. Es pats Grīziņkalnu atceros no tā, ka te pat blakus ir arī viens tāds slavens Livando mēģinājuma telpas. Jā, kultūra šeit zeļ un plaukst, jo šeit pat blakus ir Koka Rīga, kur notiek dažādi koncerti. Sestdienās, svētdienās arī tirdziņi. Bet nu faktiski tās Grīziņkalnu fenomens, manuprāt, slēpjas faktā, ka ir atjaunoti parki. Tālajā centrā priekšrocība ir, ka ir iespēja cilvēkiem novietot savus automašīnas gluži pie pašas mājas. Un es skatos, šis pagalms arī ir slēdzams. Jā, viņš ir slēdzams. Tad, kad auto vadītājs piebrauc pie mājas vārtiem, viņš ar iezvanu sistēmu var atvērt vārtus, nemaz neizkāpjot no mašīnas. Telefonu. Kas ir patīkami tad, kad līst lietus. Jā, nu jauki. Ne katrā mājā ir lifts vispār. Vienkārši ņem un uzbrauc. Skaists, gaišs, plašs, jaunas koka grīdas. Jā, nu virtuve ir pilnībā vispār nopakota, ne? Ar cepeškrāsu un vispārējo. Nu, man personīgi patīk arī, ka šeit ir arī visā virtuves komplektā, tas leduskaps ir iebūvēts, ka nav tā, jā, saldēta arī. Nu, redzi, ja savulaik pirmskara laika mājās bija ļoti šauri, mazi dzīvoklīši, kur bija mazas virtuvītes, tad, teiksim, jau renovētos pirmskara laika namos ir plašas istabas. Tas ir tas, ko grib mūsu laiku cilvēks. Un vēl tas pozitīvais pie renovētām pirmskara laika mājām ir tas, ka ir pilnībā nomainīts komunikācijas. Tev galva nesāp, elektrības vadi ir jauni, ūdens un kanalizācijas vadi ir jauni un apkure. Konkrētajā mājā ir gāzes apkure. Šeit ir interesanti radiatori, skatos. Jā, termoregulējamie. Katrs var uzregulēt temperatūru, kādu viņš vēlās dzīvoklī. Arī izskatās no tā kā parasti, ja tas dizains ir tāds mazliet speciālāks izskatās. Jā. Un paskatīsimies, kas ir šeit. Paskatāmies. Arī viss pilnībā izpūvēt. Jā, un ar visu veļas mašīnu. Jā, pat ir, kur mazgāt veļu un arī pašam, kur mērcēties. Kā tu nopērti dzīvokli uzreiz ieeja vannā? Izmazgā veļu. Veļu izmazgāja, jo nu, kaut kas jau nosmērē, es varšiem nesot kaut kādu tur saini. Pēc tam izēja ārā un uzreiz virtuvē savukārt pagatavo ēst. Un tad tu paņem tējas tasi, aizēja līdz logam un skaties uz ainavu parkā. Skaisti, skaisti. Un parciņš arī tepat. Bet kā ar bērndārziem un skolām šeit? Bērndārs ir burtiski pie mājas, mēs varam redzēt caur logu. Skola te ir minūšu 5 attālumā. Jā, tev var aiziet ar kājām uz abām vietiņām. Tad šeit vairāk izvēlās ģimenes ar bērniem, jo ir parciņš tepat, bērndārs un arī skola. Ģimenes ļoti labprāt izvēlās, jā, dzīvo tālajā centrā, bet arī jaunie speciālisti ir novērtējuši centrā priekšrocības, jo viss ir ļoti tuvu sasniedzams. Kafēnīciņas, Ezītis Miglā mums ir laboratorijas ielā, gan opera, gan teātris, dažu minūšu gājienu attālumā. Visi var aiziet ar kājām. Tieši tā. Es domāju, ka ne tikai man šeit patīk, bet iespējams kādam arī mūsu skatītājiem šī vieta varētu ļoti, ļoti, ļoti patikt. Un kas ir tālāk jādara, ja, piemēram, ir vēlme šeit iegādāties īpašumu? Nu, ir divi varianti. Vai nu apskatīties www.latio.lv un izpētīt, kādi piedāvājumi ir, vai nu atnākt pie mums uz biroju Valdemāra ielā 8.